Pagājušā gada pavasarī mums aizsākās jauns projekts. Mēs saņēmām uzdevumu no bruņoto spēku vadības izveidot jaunu apakšvienību militārā policijā, kur sastāvētu no zemessargiem. Un šis projekts veiksmīgi turpinās. Šobrīd mums ir pabeiguši apmācību, otra apmācību grupa. Kopā mums šobrīd ir 19 cilvēki, un 17 no viņiem aktīvi jau iesaistīti ir uzdevumu izpildē. Mazliet atkārtošu, par ko bija uzdevumi. Respektīvi uzdevumi bija izveidot vienību ar uzdevumu miera laikā veikt Ādažu militārās bāzes apsardzi. Nākošais kurs tiek plānots vasaras vidū. Ir jau 12 kandidāti atlasīti uz šo te, un darbs turpinās. Cilvēku resurss ir diezgan ierobežots mums valstī kopumā, un neskatoties to, kas jau teicu, mums ir praktiski 20 cilvēku nokomplektēti un 12 gaida savu kārtu. Tāpēc gribētu aicināt bijušos karavīrus, īpaši tie, kas domā atvaļināties no bruņotiem spēkiem tuvākajā laikā, padomāt par to, vai nevēlās turpināt daļai laiku dienestu, tātad kā savādākā formātā, kā zemessargs, kurš iesaistīts ir militāru objektu apsardzē.